salvos em Montes Católicos, visto com os barões. Viva a visto os barões, firmem a clássica categoria Italian, categoria Renard Smitlaus. Alexis Policarpos. Mikos Tax. Pinch. Maris Gerans. Maris Bujnieks, Rimans Inžikevič, Roberts Lukša, Bukulovs Prototivi, mums tikai ir visi, visi dalībnieku skatās. Sergejs, Sergej, Georgs Ivanovs, Kaspars Banaks, Vido Elksnis, Mārtiņš Rozenvalds. Tie mūsu šī vakara varoņi, kurš no viņiem būs tas vēlreiz saku skatu žūriju. Sāksim ar žūrijas priekšsēdētāju. Pa kārtī Mārtiņi grupas vadītāju Jevgeņiju Zalikovu. Jevgeņam liels paldies par šo brīnišķīgo pasākumu. Man balvu nav kaut ko iedot, paldies, bet es saprotu, ka tu pats gribi daudz sabalvot. Jā. Tieši tādēļ mēs aicinām uz skatuves Andrei Noreiķi. Mālais gaļas vēstniecībā, vecākais bārmenis. Uldis Petersons, Līva Akoparks, vecākais bārmenis. Dainis Domiņš, es saprotu jau kaut kur devies, jā, labi, tas. Degustācija žūrija, jā. Raitis Akerblūms, balzāmā bārmenis. Nu, mums bija arī vēl divi degustātori, bet tie jau ir. Devušies tālākos savos darbos. Īniķo žūrijai, es domāju, mēs dosim Aijai Strazdiņai. Aija, tu mums esi, to kur ir. Aija, bravim! Un TV 5 un Radio Mix FM, Zivniklop 7 raudījiem vadītājiem Vlāta. Vlāta, mēs tev gaidām uz skatos ar Vlāta nākums. Ne, nobeig maliņā. Ne. Cilvēks Rīnis Kalniņš, Ķirovku Royal Hotel restorāna administrātors. Vēl viens laika žūrijas vīrs Agris. Oj, piedodiet. Laika žūrija. Agris Jākamsons bija laika žūrija. Nē. Tehniskā žūrija Open Disco. Tātad Agris Jākamsons. Jau aizgāju mājās. Un Ingus Reisenbergs. Nu jūs kavējieties. Tā, laikam es visus uzaicināšu visu šī te pasākumu vaininiekus. Visi žūrīs saņem ļoti labas dāvanas. Bet tagad manā priekšā ir kopvērtējuma tabula labākajiem, no iešu maliņā, ja es neesmu galvenais, labākajiem talentu kategorijā. Un tā diplomu saņem Rimans Inžikevič. Trešā vieta talenta kategorijā Jānis Untiņš.
dobra vjeta za kategorija od principa Tadekšu. Odra vjeta iz Vajra Gavilez firma. Odra vjeta Mikus Max.